bet šiem pieminētajiem 560 miljoniem šodien var pievienot vēl 72 tūkstošus eiro. Tie šodien iegūti labdarības izsolē, tajā pārdot Latvijā un Ukrainā zināmu cilvēku sagatavoti ziedojumi. Piemēram, arī bruņoto Ukrainas bruņoto spēku virspavēlnieka Valērija Zalužnija parakstīts Ukrainas karogs. Bet vairāk par šo izsoli Vita Anstrate. Labdarības izsolē Ukrainas atbalstam šodien savākti vairāk nekā 72 tūkstoši eiro, pārdodot tādus vērtīgus priekšmetus, kā piemēram Ukrainas bruņoto spēku virspavēlnieka Valērija Zalužņie parakstīt Ukrainas valsts karogu, labi zinām Ukrainas sportistu personīgās mantas, Ukrainas mākslinieku gleznas, kā arī vērtīgus ziedojumus no Latvijas. Dārgākais bijis mūžībā aizgājušā šefpavāra Mārtiņa Rītiņa vīnas kapis. Ar 85 vīna un šampaniešu pudelēm. Tas pārdots par 14 tūkstošiem eiro. To kopā ar citiem ziedojumiem iegādājies uzņēmējs Andris Ramoliņš. Es domāju, ka cilvēkiem vajadzēja mazliet ieliet, un mēs būtu savākuši lielāku summu. Varbūt nevajadzēja sākt no rīta, bet vakar pusē. Un, es domāju, ka uz emocijām cilvēki būtu vēl agresīvāk solījuši. Un es domāju, ka mēs noteikti būtu esmu kāds 1035 vairāk dabūjuši. Pateicīgs par izsoles iznākumu ir Ukrainas vēstnieks Latvijā. Viņš stāsta, ka pats personīgi šai izsolei uzrunājis sportistus un bruņoto spēku virspavēlnieku, kas uzreiz atsaukušies. Es vēlos pateikties visiem Latvijas iedzīvotājiem par visa veida atbalstu, ko esam saņēmuši. Par humāno palīdzību, par finanšu palīdzību, par palīdzību mūsu cilvēkiem ikdienā. Mēs esam pateicīgi par to, ka jūs nenogurstat mums palīdzot. Mums šis karš ir jāuzvar, un mēs cīnāmies par mums un jums. Visa saziedotā nauda jau drīz pārtaps reālā palīdzībā Ukrainai. Tas ir apmēram 2 mēneši Twitter konvoja dzīves, kas ir ļoti daudz. Tā kā milzīgs paldies gan visiem, kas solīja, gan kas deva auto, degviela, remonta. Tās ir pamatlietas. Un jā, turpināsim iesākto. Vita Anstrate, Olafs Peršovics, Latvijas televīzija.